Kā jau vasarā pienākas, arī mēs šoreiz tuvāk ūdeņiem. Kopā ar biedrību Mēs zivīm, kas Ogres apriņķa novados, rūpējas nevien par zivju populāciju, bet arī apkārtējās vides tīrību, devāmies nelielā izbraucienā. Kā izrādās, arī Makšķernieku lauciņā sava uts atstātie atkritumi upju un ezaru krastos. Viss bēdīgākā situācija ir tieši ar Gruntsmakšķerniekiem, kas bāzējās krastā. Atstāja dažādus pēc sevīm, visādus maisiņus, visu, ko viņi ir paņēmuši līdzi. Bēdīgi ir tas, ka nesaprot, kad nomesta pudelē ziemā saplīsīs, tur būs stikli. Un viņš nākošais brauks un pats griezīs kājas, to viņi neskāpēc nesaprot. Cīnīties ar to ir diezgan pagrūti, var, protams, cīnīties, bet pārsvarā ir izskaidrojošais darbs. Ja, teiksim, to aizēja pie makšķernieka un saka, pasies, kas ir, ko tu esi atvedis līdzi, paņem to pašu maisiņu, ieliec, sakrāmē to visu un aizved atpakaļ prom. Tad elementāra lieta. Viņš var ieliet degvielu, var aizbraukt uz veikalu, nopirkt visu, bet turpat viņš uzskata par vajadzīgu atstāt. Citi nokurina, citi atstāja, cenšās jau pārsvarā. Daudz ir tā, ka aizbrauc uz makšķerēšanas vietu populāru, viņi paņem, izvelk melno maisu miskastis, apvāc visu apkārt, noliek pie mašīnas, ko viņš vēlāk vedīs prom. Citu miskastu viņš savāc, lai viņš varētu ērti un patīkami atpūsties. Tas ir tāda makšķernieku kategorija, kas arī tā dara. Nu, redz, kā labieši taisa barības, jā. Un tajā pašā laikā viņi rūpējās arī par reāli dabu. Makšķernieki, nees cūku savāc pēc sevis atkritumus. Jo šos maisiņus makšķernieki neskāpēc atstāja krastā. Vispamatīgākā nekārtība ir pie ūdeņiem, respektīvi pie ezaru un upju krastiem. Šeit atstātais, gan speciāli atrastais, piemēram riepas, nekur nepaliek. Stikla pudeles pārziemojot vienkārši pārvēršas stikla lauskās, bet plastmasas pudeles pašas no sevis nesadalās. Vai kāds iedomājas, cik izmaksā šī atkritumu savākšana? Šeit vairs neiet runa par dažiem simtiem, līdz gan desmitiem tūkstošu latu. Padomājiet, ja atstājat šeit atkritumus, vai te vēl atgriezīsties? Un kur ir garantija, ka nākamajā jūs izvēlētajā atpūtas vietā nebūs paviesojies jau kāds cits cūks? Par apkārt ir daudz atkritumu atstāt viņus un rekultulētas pudeles. Tā jau jūs var redzēt, kas te ir. Pudeli, cigareti pats. Un citās vietās, kad citreiz aiziet, kā tur ir? Vispār normāli. Ko jūs pats pieņemsim paņemt? Ņemat līdz makšķerēju kopu, pieņemsim pašams līdzi. Tāds, ko varētu atstāt no atkritumiem? Es man nav vietās. Nē, tur laikam bija saldējumu kastīti, pieņemsim. Nē, to tie makaroni. Pieņemsim. Tas ir makaroni. Jā, bet pats pieņemsim, kad apēd savāt, pēc tam mēs sevim ņemat līdzi uz mājām. Šitā, jā, tas ir viss sezonā, tad to buņģu nevar dabūt. Šogad pašvaldība piedalījās Riverway programmā, kur ir Latvijas-Igaunijas pārrobežu Eiropas nautika piesaistīta, un piemēram mūsu Juglas upei ir piesaistīja resursus 2200 latu apjomā tieši upes gultnes tīrīšanai, kas sevī paredzēja izvākt no upes ārā visādas atkritumus, attīrīt upes gultni no kritušiem kokiem arī no dažādām postažām, kas rodās visādu palu rezultātā, lai upe būtu brīva laivošanai. Tas bija tieši mērķis šai programmai. Viss šī procesa gaitā paralēli tika tīrīta gultne. Tur bija zili brīnumi, sākot ar riepām, pudelēm, kannām, vannām, kas tikai tur nebija. Dažu brīdi likās, ka jāpabrīnās, kur cilvēku prāts aizdomājās to visu aiznest vispār līdz upē un reāli iesviest upē. Mēs ko darām? Mums ir laiva resursi. Mēs mēģinām lielās talkas ieturos savākt atkritumus no salām. Jo pa upju krastiem, pa mežiem ir cilvēki, viņi var aizbraukt ar mašīnu. Ja? No salas tu nekur neaizvedīsi. Ja? Tikai ar laivu. Tad mēs tādā ietvarā darbojamies. Cilvēki saka, ka mēs jau to nedaram, bet realitāte parāda citu ko. Policija
veic reidus, skatās, mēģina fiksēt, bet parasti jau tas tomēr notiek tādā cilvēka apziņas līmenī, jo neviens policists nekad nenoķers cilvēku pie rokas tajā brīdī, kad viņš to pudeli vai vēl kaut ko ir aizmetis vai nosviedis. Parasti cilvēki paskatās apkārt, neviena nav, pudelīte aizlido krūmos. Nu, nesanāks pieķert. Tas ir jābūt domāšanai savādākai. Mēs nevaram nostāvēt blakus katram iedzīvotājiem. Es pats domāju, ka vismaz Ikšķils novadā ir pietiekoši labs pamats, lai cilvēkiem nebūtu iemesls piegružot apkārtējo vidi. Mums ir šķiroto atkritumu laukums, kur var nodot lielāko daļu no sadzīves atkritumiem. Nu, pēc saistošiem noteikumiem, pēc būtības, visiem ir jābūt konteineriem mājās. Es neredzu iemeslu, kāpēc cilvēkam vajadzētu piegružot ar tādiem, nu labi, vēl var mēģināt saprast, aizmirsa pudeli upmalā, tur sēžot, makšķerējot vai vēl kā. Nu, tā ir viena lieta, bet ja cilvēks izmet metālu kaut kādus atkritumus, kaut kādus velspēdu rāmis un vecas vannas, nu, to var nodot atkritumu laukumā un nav nekāda problēma. Nu, ja jau tevi bijusi spēja viņu aizstiept līdz upē, nu, aizstiept līdz atkritumu nodošanas punktu, tik vienkārši. Kā jau īsti latvieši, mēs mēdzam ogot un arī sēņot, bet mēdzam arī atstāt liecības aiz sevīm. Jūs jau uzminējāt, runa iet par mežu piesārņošanu. Par atkritumu apsaimniekošanu un vispār mežu un jebkura īpašuma tīrību principā atbild šī īpašuma īpašnieks, juridiskais īpašnieks. Ja tas ir mežs un privāta mežs, tad privāta persona, kam pieder šis mežs. Ja tas ir, piemēram, Rīgas mežu vai Latvijas valsts mežu īpašums, tad par šo tīrību un kārtību mežā no pilnīgi visiem viedokļiem atbildību nes īpašnieks. Tādēļ arī tāda lieta, kā atkritumu vākšana mežā, ir īpašnieku kompetence, un viņam tas ir jāorganizē, jāapseko un jāvāc. Tā vieta, ko mēs šobrīd redzam fonā, tā iepriekš nebija zināma, un tādēļ arī neesam ziņojuši, bet principā tiks ziņots Rīgas mežiem par šādas vietas esamību, un viņu pienākums ir sakopt šo vietu. A kā, ja kurš cilvēks, ja pieņemsim ierauga nelegālu izgāstu mežā, kur viņš var griezties un ziņot par šo vietu? Nu, iedzīvotāji, jebkuru jautājumu principā var novadīt uz pašvaldību un ziņot pašvaldībai, un jau tālāk mēs atradīsim gan īpašniekus, gan visus juridiskos ceļus, kam un kā paziņot, un šo situāciju risināsim. Ja iedzīvotāji ierauga, pirmām kārtām jau iedzīvotājiem pašiem būtu jābūt apzinīgiem, jo ne no kā jau šī kaudze šeit neradās. Viņi ir tapusi pamazām. Principā tie iedzīvotāji, kuri dodās uz mežiem ogot, sēņot, viņiem jau pašiem par sevi ir jāsaprot, ka mežs nav tā vieta, no kuras var tikai ņemt. Mežā nedrīkst neko atstāt. No meža var paņemt sēni, bet mežā nevar atstāt tukšu pepsikolas, piemēram, pudeli. Jābūt tai apziņai, kad ja tu aizgāji uz mežu ar groziņu, kurā ir dzeramais, ēdamais, sviestmaizes papīrīts, atnes to visu apakaļ uz mājām, izmet konteinerā, kur pienākās, un no meža paņem to sēni un baudi šī meža sniegtos labumus, priekus, svaigo gaisu un putnu čaloņu. Bet ļoti bieži ir šī negatīvā praksa, ka tie atkritumi ir izmesti tādās vietās, kur ar lielajām kravas mašīnām ir ļoti grūti piebraukt. Tāpēc tas ļoti sadārdzina šo atkritumu savākšanu, jo jāorganizē arī darba spēks un jānes šie atkritumi diezgan lielus gabalus. Kā rezultātā viena neapdomīga cilvēka rīcība pārējiem visiem izmaksā diezgan dārgi. Vai tad pietiekami atkritumu urnas ir mežu apkaimē izvietotas? Bet mežos parasti neviens urnas neizvieto, jo meži tas nav viens kvadrātmetrs, tie ir bezgalīgi hektāri. Šeit ir runa par kaut ko citu. Katram cilvēkam, kas dodas uz šo mežu, viņam ir jāpadomā, ka viņš paņem no meža ogas, sēnes un citus labumus, bet kāpēc viņš atstāja tur savu pet pudeli? Viņam pietika spēka aiznest pilnu pudeli, viņam pietrūkst spēka tukšu aiznest mājās un iznest savā konteinerā.
Kā sacīt, no jauna divatenis nav jāizgudro arī atkrituma apsaimniekošanas jomā. Arī mēs savulaik pieredzi esam gūši Skandināvijas valstīs, savukārt šobrīd varam to nodot arī plašāk. Jūlijā Latvijā un arī Ogres novadā viesojās Baltkrievijas delegācija ar mērķi iepazīt Latvijas pieredzi apsaimniekošanas jomā. Viņi vēlās redzēt, kāda ir Ogres sistēma apsaimniekošanas un ko viņi varētu iemācīties no tā. Viņi arī šeit ir klāt, lai apskatītos, kā reāli izskatās atkrituma šķirošanas laukums, stacija, tāpat ir rekultivētajā izgāstuve, jo viņiem tādas lietas tieši nav Baltkrievijā. Viņiem atkrituma apsaimniekošanā šķirošana, atkrituma šķirošana ir tādā daudz vājākā līmenī nekā mums. Līdz ar to ir vērtīgāk mācīties, cik Latvijā tālu tikus nekā piemēram Zviedrija, kurie tā sistēma jau ir perfekta, tā varētu teikt perfekta. Vienkāršāk ir redzēt, kā mēs tam visam izgājuši cauri. Я являюсь тематическим координатором совместного проекта Европейского союза и программы развития ООН экологического. Он идет сейчас самый большой в Беларуси. И в рамках данного проекта есть компонент, посвященный управлению твердых коммунальных отходов. И на уровне ваших муниципалитетов у нас выбрано два пилотных региона, это административные районы, Кобринский и Мостовский районы, где мы с помощью Европейского союза создаем систему по обращению с отходом. И в рамках вот этой работы предусмотрен обмен опытом. И чтобы мы могли перенять наилучшие европейские технологии, которые есть в доступе, и могли как-то адаптировать, использовать ее для работы именно в своих регионах. У вас, конечно, хотелось бы отметить очень грамотное регулирование этой системы. Здесь какой-то абсолютный минимум каких-то административных рычагов, то есть все регулирует бизнес. Причем отношения строятся довольно свободно между мэрией, например, жителями, между фирмами, которые работают. Тоже считаем хороший, полезный опыт по стимулированию жителей вывозить свои отходы на централизованные площадки для раздельного сбора. Поскольку у нас в Беларуси тоже были идеи построить такие площадки, но главная проблема – как жителя заинтересовать, чтобы он тратил свое топливо, свое время и вывозил на эту площадку вот это дело. То есть тоже считаем этот опыт у нас будет довольно серьезно востребован. Vizīte Latvijā organizēta sadarbībā ar Latvijas atkrituma saimniecības asociāciju. Kā norāda tās vadītājs Aldis Vidušs, arī Latvijai esot vēl gana izaicinājumi attīstot atkrituma apsaimniekošanas jomu. Ir tāds paradoks, ka bieži vien mēs domājam, ka uzņēmums atnāks un viss izdarīts. Bet uzņēmums nav tā struktūra vienība, kas primāri veido atkrituma apsaimniekošanas sistēmu konkrētā administratīvā teritorijā, pašvaldības teritorijā. Tā ir pašvaldība. Un šeit ir vislielākais izaicinājums tieši pašvaldības darbiniekiem, pašvaldības vides speciālistiem, tiem speciālistiem, kuru pienākums ir organizēt savā administratīvā teritorijā atkrituma apsaimniekošanu. Un no tā, cik kvalitatīvi viņš šo darbu veiks, cik gudri veiks, nevienmēr vajag orientēties uz mazāko cenu, bet vai būtu ļoti liederīgi, ka būtu paralēli cenai arī saimnieciskā izdevīguma kritērijas, un tas noteikti dotu vairāk kvalitatīvu aspektu, kā saka, vērtēšanas iespēju, lai iegūtu ne tikai lētāko, kā saka, variantu un piedāvājumu, kas bieži vien arī caur lētumu zūd daudzi aspekti un iespējas labākam kvalitatīvākam darbam. Nu ko, cerams, ka noskatoties šo raidījumu, būs jau kļuvuši apzinīgāki. Tiksimies nākamreiz! Čau!